Nu, šitais ir pats grūtākais, kas ir bijis. Pirms tur gadiem 11 man bija plecs, bet nu, tomēr es varēju kaut ko skriet, es varēju spēlēt ar kreiso roku un visu kaut ko varēju darīt un tad paralēli tur rehabilitāciju taisīt. Tad tagad es neko nevaru, man visa diena aizņem, man ir rehabilitācija. Un tas progress ir, nu, teiksim, es nezinu, tur, nu, ļoti minimāls. Tad tas ceļš līdz galam, tas ir tāls, nu, ļoti, man liekas, vēl kosmos, nu, lai tik jāmācās skriet un visu kaut kas. Mārtiņš Pļaviņš dzīves lielāko izaicinājumu piedzīvo 36 gadu vecumā. Pirmssezonā Ēģiptē viņš nespēja trenēties sāpes ikra augšpusē. Purgadā nebija iespējams saprast sāpju iemeslu, tāpēc Mārtiņš devās pie ārsta Latvijā. Veic magnētisko rezonansu, kurā secināja, kad ir ļoti liels caurums skrimslī, kad uzreiz trenēties automātiski uzreiz nedrīkst un jātais operācija, jo tur jau sakrājies šķidrums no kaula, ja es varēju saprot, un tad pie slodzēm viņš tajā celī vienkārši spiež uz dažādām malām, un tad tās sāpes ir nav tā vienā vietā, bet atkarībā uz kuru pusi tas šķidrums aiziet, tur arī sāp. Un tad tur jau nebija ne divu domu, kad vai nu tur vingrošana vai kas, tur bija tikai viens variants un uzreiz arī neko nevēl garumā, uzreiz taisīja. Ja Mārtiņš izmeklējums veiktu nedēļu vēlāk, būtu jāmaina viss ceļgals un karjeru turpināt reāli nebūtu iespējams. Rehabilitācijā Latvijas Olimpiskajā vienībā Jāņa Lāča vadībā Mārtiņš aizvadījis 3 mēnešus. 90 dienās paveikts daudz, kaut gan sākumā celi nebija iespējams saliekt. Katru dienu sevi ir tā jāpārkāp pāri, lai būtu tas progress, ja tu tajā saudzīgajā režīmā, kā vajag būt, tad jābūt saudzīgam režīmam, bet tajā saudzīgajā režīmā tu uz priekšu vispār nē. Ja tu saki, gaidīs, kamēr es bez sāpēm varēšu saliekt kāju, tad tur es varu gadu šitā sēdēt un neatgriezties laukumā. Tad tomēr katru dienu caur tām sāpēm ir tā kāja jāielo, kaut kas jāpaspiež uz priekšu. Progress varētu raksturot milimetros pat? Nu, viens brīdis bija milimetros. Tad, kad vajadzēja to kāju saliekt, tad mērīja milimetros. Tad, kad es spēru soli uz priekšu, to arī mērīja milimetros, jo tas solīts, nu, cik tu vari kāju atraut. Un jā, noteikti tas viss ir tur milimetros, bet tie milimetri jau nav tā, kad visu laiku šitā te viņi ir tā viens, divi, viens. Viens, nu tā, tas nāk divi soļus priekš, tur pussolis, solis atpakaļ un nav kur skriet, te šeit ir tīri veselī pirmajā vietā, viss pārējais pagaidīs. Psiholoģiski ir viegli, tas ir sāpes, ko es nedrīkstu. Iesāpās, uzreiz apstājos, tas ir ļoti viegli, bet tur jāsaprot, ir, kurā brīdī es sev varu paspiest caur sāpēm un kurā es nedrīkstu, pie kurām kustībām. Čo ļoti uzcītīgs brīžiem liekas, ka pat ir jābremzē un jāpasaka, lai mierīgāk un tās sajūtas tad jau pēc mēneša pusotra arī jau iestrādājas. Pēc Tokijas olimpiskajās spēlēs izcīnītās 4. Vietas šķīrās Mārtiņa un Edgara Toča ceļi. Rudenī Pļaviņš paziņoja, ka viņa jaunais pārnieks būs Mihails Smoilovs. Mērķis 2024. Gada olimpiskās spēles, bet tagad Mihailam jāgaida Mārtiņa atgriešanās. Viņš teica, ka psiholoģiski gatavs tikai oktobrī sākt, tad tagad es jau runāju, viņš jau saka, ka es arī gatavs esmu gaidīt un sākt nākošu gadu, nu tā kā vēl ziema, bet es teicu, ka es tik ilgi neesmu gatavs, es šo nevaru paciest, man jau labs laiks parādās, jau vairs nevaru, bet nu, joprojām es kaut kā sev ar to prātu mēģinu piebremzēt, bet Miš ir gatavs gaidīt, bet galvā man ir tas 1. jūlijs, un tas 1. jūlijs ir ne jau pasaules kausa posms, tas 1. jūlijs vairāk ir domājis kaut kāds Latvijas čempionāta posms. Parīzes spēlēs Pļaviņš būs 39 gadus vecs, bet pēc rehabilitācijas uzsākšanas Mārtiņš sapratis, ka arī 43 gadu vecumā būtu iespējams piedalīties olimpiskajās spēlēs. Šī gada mērķi gan nav saistāmi ar olimpiskajām apļiem. Man mērķis ir šogad, tas ir nereālākais mērķis, bet mērķis ir atgūt formu, kāda bija olimpiskajās spēlēs Tokijā. Tas ir vispār nereāli, bet nu, ja kaut pietuvināšos kaut kur tur oktobrī, novembrī tur, es būšu ļoti priecīgs, jo tad tas atspērienu punkts nākamo gadu būs tāds labs pamats.